Baltijas ceļš tieši pirms 35 gadiem pasaulē parādīja, cik patiesas var būt cilvēku brīvības alkas un cik milzīgs ir simtiem kilometru garās rokās sadavušos cilvēku dzīvās ķēdes spēks. Šorīt uz sarunu esam aicinājuši publicistu Tautas frontes pirmo priekšsēdētāju Dainu Īvānu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, lai kāds būtu arī šodienas tas atskats uz Baltijas ceļu, nu, mēs, protams, saprotam, ka tolaik neatkarības ideja vēl tikai virmoja gaisā un bija diezgan, nu, diezgan citiem reālāk, citiem mazāk reāli, diezgan daudz tā pretspēka arī bija, protams, arī bruņota tai skaitā. Zinot, ka revolūcijas vienkāršāk ir iesākt, nekā tās bieži novest līdz mērķim, kurā arī pasaules praksa, cik cieši jums tolaik bija pārliecība par šī brīvības sapņa piepildīšanu? Nu, acīm redzot, mēs ticējām, jo bez tādas ticības un vēlmes un valsts gribas, kā to ir formulējis mums iepriekšējais prezidents Egils Levits, mēs nepanākt neko. Bet tas bija karš, īstenībā tas bija karš, sākot no 86. Gada, kad jau sākās Daugavas kampaņa. Un pamazām ļoti strauji tie notikumi attīstījās un cilvēki iesaistījās. Un faktiski, es tagad tā domāju, viss notika līdz neatkarības atgūšanā apmēram 5 gadu garumā. Un, tagad raugoties uz Ukrainu, varēja domāt, ka cilvēki nogurs. Nu, cik ilgi var tādā emocionālā saspringumā, arī tādās bažās, jo mēs nezinājām, ar ko tas viss varētu beigties. Un Baltijas ceļš, šī akcija kā nepieciešamība, radās brīdī, kad šķita, ka viss nogāja strupceļā. Tautas fronte jau bija izdevusi aicinājumu apspriest pilnīgas neatkarības atgūšanu programmu, jo līdz tam vismaz Tautas fronte, ka lielāka organizācija mums vajadzēja legālu reģistrāciju tajā padomju sistēmā, runāja tikai par suverenitāti, par kaut arī visiem, protams, šī neatkarība bija prātā un Latvijas atbrīvošana. Bet mūsu tas virsuzdevums bija toreiz parlamentārā ceļā jau ievēlētiem Baltijas deputātiem, PSRS Tautas deputātu kongresā, panākt, lai Kremlis pats atzīst, ka ir bijis Ribbentrop-Molotova pakts vienošanās starp Hitleru un Staļinu, un ka tas ir noziegums, un atzīt, ka tas ir nelikumīgs no parakstīšanās brīža. Nu, un, protams, tur sākās stīvēšanās. Mēs tādām lielām cerībām aizbraucām uz Maskavu, un toreizējais padomju cars, Krievijas cars Mihails Gorbačovs, konsekventi atteicās jau izmeklēšanas rezultāts bija tā darba grupa izveidota ielikt kongresa darba kārtībā. Un tā nu radās ideja, ka nu, varbūt arī līdzīgi kā Ukrainā viss tā gāja un piekš šī kursa kooperācija vajadzēja kaut ko negaidītu. Un igauņu kolēģiem, bet tā ideja varbūt nebija oriģināla, viņi jau trimdas latviešu jau tā ir melno lentīšu dienā 23. Augustā stāvējuši sadevušies rokās dažādās trimdas pilsētās. Viņi teica, vai nevarētu izveidot šo dzīvo ķēdi. No sākuma ideja viņiem esot bijusi no Helsinki, ne no Helsinki, bet no Somijas robežas līdz Rumānijai, būtībā puse Eiropas, kura bija sagrābusi Maskavu un kontrolēja tajā brīdī, bet nu, tas nebija reāli. Un tad ļoti īsā laikā tas notika ap Jāņiem, šīs idejas parādīšanās. 14. Jūlijā jau 89. Gadā mēs parakstījām memorandu Pērnavā, Baltijas padomas memorandumu, kam organizējam šādu ķēdi, un nu, atlika nedaudz mazāk kā mēnesis, lai to sarīkotu. Tas bija arī bīstami kaut kādā veidā, jo toreizējais padomju vadonis, nu, viņš var bija drusku tolerantāks, inteliģentāks par pašreizējo Krievijas diktatoru, bet viņš nepieļauj tā doma, ka baltieši varētu kaut kur aiziet, bet tajā pašā laikā viņiem likās, ka tas Baltijas ceļš tad niekošanās vien ir, ka nekas neiznāks. Nu, tad, kad jau tā mēs bijām nonākuši līdz šai akcijai, un kad acīm redzot čekisti ziņoja, ka tomēr būs, ka cilvēki ir mobilizēti, sekoja tāda viena akcija no Maskavas, domāju, kas viņam neprasīja varbūt īpašas resursas. 23. augusta rītā, tā kā tagad mums 35. gadiem, Vecpilsētas ielā 13.15. mūsu štābā, ko visa Austrumeiropā pazina kā tādu vienu no Austrumeiropas pretošanās kustības štābiem, pienāca telefons zvans no Kompartijas Latvijas pēc Maskavas uzbrēciena, ka mums tiek aizliegt tiešraide. Un mūsu laiku cilvēkiem grūti iedomāties. Tajā laikā jau nebija mobilo sakaru, nebija nekāda interneta, un akcija varēja koordinēt tikai rādio tiešraidē. Un tā ir masa akcija, kur Latvijā piedalījās varbūt pat līdz 600 tūkstoši cilvēku. Un nu, īstenībā mēs bijām pilnīgi apjukuši, jo bija gaidāmas dažādas provokācijas šī Baltijas ceļa, un būtībā to izglāba atkal mūsu cilvēku pašdisciplinētība, un te atkal varbūt ir tas
tā līdzība ar pašreizi Ukrainas kāru, kāpēc nu, relatīvi mazā Ukraina ar savus tīpaši sākotnēji mazāk attīstīto armiju spēja pretoties šai Krievu vergordām. Tikai tāpēc, ka Latvijā, tāpat kā Ukrainā, viss darbojas decentralizēti. Mums jau pietiek tikai pateikt, ka ir jāmobilizējas, tautas frontas grupām ir jānosec tādi un tādi posmi, un viss notiek pa sevi gandrīz. Protams, tur brauca mūsu darbinieki. Administrācijas darbinieki no tautas frontes vienojās ar toreiz bija milicija ar tām autoinspekcijām, lai būtu kaut kādā veidā regulēta satiksme. Mēs bijām izdomājuši arī dažādas nu, tādas, brīdinājumus, ja, jo mēs zinājām, ka Ādažos ir tanku kolona, kur varētu izbraukt uz šī ceļa. Bet nu, jāsaka, ka Maskavas plāni izgāz Baltijas ceļu, mums par laimi nepiepildījās. Viņi bija domājuši, es vēl daudz kārt domāju, kāpēc mums aizliec tiešraidi un lietuviešiem igauņiem ne, nu ļoti vienkārši. Latvija tomēr bija tajā laikā visvairāk kolonialismu erudētais, Baltijas ķēdes posmes visvairāk rusificēta, visvairāk sovietizēta un visvairāk piesātināta ar PSRS militāristiem. Un Maskavas strateģiskais aprēķins bija triekt pa mums, izlikties, ka tie leiši un igauņi viņiem neinteresē, un tas nav nekas, nekas bīstams padomju impērijai, jo, ja Baltijas ceļš nenotiktu Latvijā, nu, ķēdi Baltijas nebūtu. Ceļa nebūtu, un Jā. Arī neatkarības nebūtu Lietuva un Latvija. Tāpēc šodien nu, ir milzīga pateicība jāizsaka tiem cilvēkiem, kas tajā dienā saprata, ka nevajag baidīties, ka nevajag iet lasīt sēnes, vai nevajag prātot, ka no manis jau nekas nav atkarīgs, kur tomēr brauca pilnos autobusos, un arī tā bija problēma, jo transporta līdzekļi jau nebija privāti tajā laikā. Tie piederēja padomju valstī, un atlikt tikai kādam priekšniekam liekt pieeja autobusiem, arī viegla mašīna nebija tik daudz, un cilvēki nenokļūtu Baltijas ceļā. Bet Latvijā tomēr tas bija kaut kā tā neatkarības ideja, tas, kā jūs teicāt, tas mērķis, tas klusībā noformulētais sapnis, par ko var tik skaļi vēl tajā brīdī nerunāja doties uz neatkarību, viņš bija tik spēcīgs, ka tas bija pārņēmis arī pat nu, toreizējās oficiālās valsts struktūras, jo mēs jau, lai noslēgtu ceļus, lai nebūtu kaut kāds nelaimes Baltijas ceļa trasēs, mēs jau vienojamies arī ar toreizējo Latvijas PSR, kā tas saucās ministru padomi, Vilnis Edvīns Bresis, Alfred Čepānis tur bija, kuri it kā Maskavas iecelt, it kā Maskavai padevīgi, bet viņi vairs neklausa Maskavu, viņi saprot, kurā pusē ir jānostājas. Un tāpēc Baltijas ceļš ir tāda akcija, kura lika pasaulē, visai pasaulē, tikai mums nostāties pareizajā pusē. Jo līdz tam jau arī rietuma politiskie līderi bija ļoti atturīgi. Nu, atkal pilnīgi tā pati Ukrainas analoģija. Nu, jūs tur runājiet, jūs tur risiniet sarunas ar jums taisnība, jā. Nu, kā jūs teicat, bija vajadzīgs šis pārsteiguma moments, iespējams, lai līdzīgi kā šobrīd šī Kurskas akcija arī pievērstu uzmanību starptautiski. Bet jūs dēļ esat kā dzīvā grāmata, mēs jūs klausāmies tiešām aizrautīgi. Tur ir detaļas, atmiņu slāņi un pilnīgi redzam, kā tas viss tika organizēts un rīkots. Bet kā ir? Kopumā cik mēs labi Nu, teiksim, atceramies, iegramatojam dažādos žanros, turpinām šo Baltijas ceļu fenomenu vēsturi, atgādināt, mācīt, stāstīt, rādīt. Vai tas ir labi pietiekami jūsu ieskatā? Jo it kā to materiālu ir, tai pašā laikā, nu, varbūt nav. Nav jau akadēmiska pētījuma par Baltijas ceļu. Nu, mums ir tāda lieliska zinātniece Suna Bergmane, viņa uzstāsies septembrī konferencē par Baltijas ceļu, kur tā starptautiskā līmenī to pētīs, bet tas viss ir nepietiekami un nepietiekami tāpēc, ka Baltijas ceļš jau nav vēsturisks notikums. Tā būtībā ir nemitīga mūsu šodiena. Tā ir skola, kā pretoties, skola, kā, nu, tā būt patstāvīgam un Baltijas ceļš ir kaut kādā veidā Latvijas eksporta prece. Es strādāju tautas frontes muzejā, es to novēroju, ka cilvēki no dažādām valstīm, kuras nav pārāk demokrātiskas, ilgi pēta tautas frontes muzejā visus mūsu dokumentus, ne tikai Baltijas ceļa organizēšanu, bet arī pretošanās kustības tautas frontes administrēšanu. Un es prasu, kāpēc jums tas? Viņi saka, mēs gribam mācīties, kā cīnīties mūsu valstīs par demokrātiju. Un mēs jau atceramies, ka 30 gadā Baltijas ceļa Hongkongā studenti rīkoja tieši tā arī viņi skaidri pateica, mēs atkārtojam Baltijas ceļu. Baltijas ceļš jau arī ierosināja Ukrainu savā laikā cīnīties par neatkarību, jo pagāja laikam daži mēneši pēc Baltijas ceļa,
augusts, nu jā, un janvārī, nākošā gada janvārī, Ukraiņi organizēja tā dzīvo ķēdi no Ļivas līdz Kijevai. Nu, pārkrievotajā Austrumukrainā viņi to nespēja izdarīt, bet tomēr tas ir sākums. Un tāpēc es teiktu, ka šis Baltijas ceļš ir dzīves, bet to vajag pētīt. Un galvenais, kas ir vajadzīgs, un to var izdarīt arī ar mazākiem resursiem, ir vākt šīs atmiņas apkopot. Mums ir savulaik pēc UNESCO ierosmes Tautas fronts muzejā, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja arhīvā, kā 300 stāstiņi tādi, ko cilvēki ir ierakstījuši, kur ir intervēti par to, kā viņi nokļuva. Ieskaitot, man likās, pat ļoti amizants stāsti, kā latviešu karavīri karaļaučos, Krievu armijā ir nostājušies ap savām kazarmām Baltijas ceļā, un virsnieki nevarējuši saprast, ko darīt. No šāda individuāla stāsta. Jā, ieskaitot arī, kā Austrumvācijā kāds foto vēsturnieks ir bijis, un tur viņš piepeši ierauga kavīzēs ir rakstīts, ka Baltijā ir milzīga nemiera, ka tur kaut kādi ekstrēmisti, nacionālisti, un tad es vienkārši iedomājos to, ka viņš bija Drezdenē, kad Drezdenē dienēja arī pašreizējais Krievijas diktators Putins, un tādreiz man tā aina rādās, kā viņš kodīja un grauzīja nagus, jo būtībā bruka viss, ko tā impērija bija samelojusi gadu simtu garumā, jo Padomju Savienība jau slēpa šo Ribbentrop-Molotova pakta esamību, un viņi kā mēs jau iestājāmies revolūcijas veidā. Bet tā skola, ko jūs sakāt, tā skola, kā pretoties skola, kā būt patstāvīgiem, viņa strādā. Mēs šodien esam pietiekami labi gatavi to, vai vispār mēs varam pārcelt burtiski to pieredzi uz šodienu, jo no Ukrainas kontekstā vienkārši redzam, ka tur ar tādu nevardarbīgu pretošanos tur vismaz šobrīd nu nekādi vairs nav pietiekami. Tur ir, protams, cita veida atbalsts vajadzīgs. Protams, bet nu redzēt tas Baltijas ceļš, tā toreiz bija vienīgā iespēja nevardarbīgi pretoties. Nu, mēs nevaram savādāk. Un tā taktika bija pareiza, jo mūsu ienaidnieks bija būtība apjucis no tā straujuma, kas notika arī no šīs Baltijas ceļa akcijas. Bet tā skola ir vajadzīga tāpēc, ka pretojoties ienaidniekam, mēs apvienojam tagad šīs divas pieredzes, gan militāro, ko mēs esam spējīgi kopā ar sabiedrotajiem darīt, gan arī, nu, lai būtu šī militārā pretošanās, ir vajadzīga šī pašapziņa, šī drosme, šī prasme organizēties un pašvaldīties. Jo Baltijas ceļš jau bija tāda, iedomājieties, akcija netiek koordinēta, jā. Pilnīgi uz aklo viss notiek. Boeings pacēlies gaisā un atslēgts visas navigācijas iekārtas. Un mēs nolidojam līdz galamērķim. Tas nozīmē, ka cilvēki bija ārkārtīgi disciplinēti un pašvaldīties spējīgi, ka tas viss notika. Es atceros, es arī ierunāju 2 stundas pirms Baltijas ceļa akcijas. Latvijas Rādio Normunds Beļskis, dzejnieks un žurnālists, ierakstīja man uzrunu. Un tad es tā drusku tā satraukts domāju, kā lai es runāju tā, lai cilvēkiem būtu sajūta, ka mēs tur esam, ka mēs tur radio studijā visu koordinējam, turam rokas pulsa. Un pēc 2 stundām es jau atrados uz Igaunijas un Latvijas robežas, kur šodien 10. tieks mūsu prezidents ar Igaunijas prezidentu. Bet, es domāju, tas bija pat drusku metafiziski, kā tas tika nostrādāts šajā Baltijas ceļā, ka viss notika pilnīgi precīzi, nekas neizjuka, nekas neizgāzās. Un, protams, bija svarīgs tas, ko dara jūsu profesijas cilvēki. Tas ir 4. vara, ja mums bija svarīgi, lai šo Baltijas ceļu parādi. Jo nebūtu jēgas, un tajā laikā jau nebija nekādu sociālo tīklu. Rietumu žurnālistus mēs varējām šeit dabūt ar dažādām viltībām. Toreiz Sarmīt LRT vadīja Tautas fronts informācijas nodaļu, jo nu, turpat vajadzēja dažādām krustmāmiņām izsaukt savu mīļoto mazdēliņu, jo viņi nevarēja dabūt vīzes, lai iebraukt Padomju Savienībā. Bet bija svarīgi, lai rietumos tiktu parādīt šis Baltijas ceļš. Un tas efekts bija īstenībā graujošs, jo, ja tā rietuma sabiedrība bija tāda inerta un mēģināja no mums kratīties vaļā, tad tūlīt pat pēc Baltijas ceļa kanclers Kohls, kurš bija ļoti draudzīgas attiecībās Padomju caru un visu laiku tā kā mums pretojās mūsu vēlmei atdalīties no Padomju Savienības, tūlīt pat deva piekļuvi Bundestaga arhīviem, kas pierādīja šo Ribbentrop-Molotova pakta esamību, jo viņi slēpa to visu. Un, protams, tas gala rezultāts bija šis Rietumi pagriezās pilnīgi mūsu virzienā. Mēs vēlāk arī uzzinājām, ka pēc Baltijas ceļa arī toreizējais Amerikas prezidents Bušs ir
Gorbačovam teica, ka uz varmācību Baltijas valstīs Amerika nestīsies caur pirkstiem, kā uz citām varmācībām, kas tajā laikā Padomju Savienībā notika. Un tas faktiski punkts kronis tam visam bija. Un tas arī bija strauja notikuma attīstība un es domāju, perfekta smadzeņa darbība mūsu juristu un argumentācijas spēks, ka 24. Janvārī, decembrī Ziemassvētkos te pašā gadā, PSRS tautas deputātu kongress iedomājieties Kremlis, Mūsu spiediena rezultātā, Baltijas ceļa rezultātā, Kremlis pats nobalso ar vairākumu, ka ir bijis Ribbentrop-Molotov pakts, nabaga padomju savienība bijis tos piesta parakstīt, un tas ir noziedzīgs un spēku zaudējis no parakstīšanas brīža. Un viss, un tad jau bija tie visi juridiski argumenti mūsu pusē. Nu, lūk, tā kā Baltijas ceļš, kurš 50 gadus pēc Molotov-Ribbentrop pakta parakstīšanas izšķīdina to faktiski tādā starptautiskajā apziņā. Un šodien mēs 35 gadus kopš šī lielā notikuma atceramies. Daina, liels paldies par šo, paldies, es domāju, ļoti nelielo jūsu atmiņu segmentu, bet diezgan plašo izklāstu, lai palīdzētu vēlreiz šīs dienas nozīmīgumu atcerēties un apjaust arī no šodienas skatpunkta. Paldies par interviju. Paldies. Paldies un lai labdien.